Numurs 21. Apsveicam! Tieši jūs turpināsiet cīņu par iespēju pavadīt šo vasaru pavisam īpaši. Tepat pierīgā jūs iegūsiet jaunas zināšanas un iemaņas. Pavadīsiet daudz laika ārā un sastapsiet daudz jaunu cilvēku, kuri iespējams kļūs par jūsu jauniem draugiem. Tas viss jau jūlijā, Valsts aizsardzības dienestā. Tiekam skaidrībā, kā notiek Valsts aizsardzības dienesta izloze. 23. janvārī pirmo reizi notika Valsts aizsardzības dienesta 300 jauno cilvēku atlase. Pusi no viņiem dienestu uzsāks vasarā, 19. jūlijā. Jauniešus izvēlas ar rezervim, jo ne visi veselības dēļ varēs dienēt. Pārējie 330 pieteicās dienestam brīvprātīgi. Kas bija tie cilvēki, no kuriem izvēlējās? Pilsoņi, kuri dzimuši laika posmā no 2004. gada 1. janvāra līdz 2006. gada 23. janvārim un nemācās. Bet kas tad izvēlējās? Dators. Bet precīzāk speciāla sistēma, kas nejauši atlasiet 300 numurus. Zem katra slēpjas kāds jaunietis, kurš divu nedēļu laikā saņems pavēsti. Elektroniski, ja ir noformēta e-adrese. Ja nav, tad pa pastu uz deklarēto adresi. Kopā ar pavēsti būs arī ankete par veselības stāvokli. Tā nosūtīšana, ja notiks pa pastu, jau ir apmaksāta. Tālāk visus izvēlētos jauniešus gaida veselības pārbaude. Bet kas notiks, ja kāds neatnāk? Var saņemt brīdinājumu vai pat sodu līdz 350 eiro. Pēc tam jau aprīlī kļūs zināms, kuri 150 no 300 sāks dienestu. Ko darīs pārējie? Varēs turpināt savu civilo dzīvi. Vasaras vidū visiem iesauktajiem būs jāierodas dienesta vietā. Ja tas nenotiek, jaunieti piespiedu kārtā nogādās dienesta vietā vai sodīs ar 50 līdz 5000 eiro. Valsts aizsardzības dienesta ilgums 11 mēneši. Raksti komentāros, vai tu esi gatavs dienestam Valsts aizsardzības dienestā?